Tad jau kruķis te gatavo. Un šodien ir tāds prikals, kad iegēmošu Vigoru. Jo Vigoras bija tāds stēl, ka man tā kā tur miks kaut ko čarkstēja un tā beigās. Laikam tagad it kā vajadzētu būt normāli. Varbūt vēl viena lieta jānoregulē. Jo es nedzirdu savu atbalstu. Liekas, ka galīgi fucked up. Tagad es nezinu, varbūt viņš labāk vēl. Vakarš bija tā, ka man bija sačakarē. Nevis sačakarēs, bet karš tā kā čarkstē. Un tā es beigās tā kā izšķiku, ka varbūt vienkārši jāizņem ārā bateriju. Es nezinu, kāpēc, bet vienkārši tā doma galā ienāca. Un tad jā, un karš tas palīdzēja. So es tagad vienkārši spēlēju čarčeru. It kā nečarks, it kā neaizēts. Nezinu, es baigi nepārbaudīju. Bet tagad vienīgi tā lieta, ka es nezinu, kā būs ar to pašu spēli. Vai vienkārši spēle vajadzēs skaļāk vai klusāk griezt. Jo vienkārši es to nāc iztikojis, bet nu to redzēs arī, ka būs ok, jo vienkārši, kad es tā kā šauju, tad ir tīri skaļi. Un kroč, kas ir pa Vigoram? Kroč, bija jaunais updates. Bišu pa apzarēsim pa Vigoru, jo kāpēc ka ne. So, bija jaunais updates un tagad tu ir tagad visādas vairākas fīšas, tā kā Battle Pass. Tu ir parādīšu. Šeit kroč Battle Pass. Un viņā kroč var dabūt kostīm. Es nezinu, man tas kostīms baigi īpaši patīk tie ceļi, kaut viņam kaut ko sasiet, varbūt nevis tās riktīgi kruti. Bet ir ok, un tagad viņi vēl ir uztaisījuši kontakt bombas. Kur tas bija? Tas bija kaut kur šitā. Jā. Te ir alarm traps. Transmitters. Un kontakt bomba. Kontakt bombas var dabūt no violetiem kreitiem. Tas ir, ja tev parādās šeit, piemēram, es šito visu atklāju. Tad nākamais man, piemēram, būtu plāns ar kontakt bombu, bet es nezinu, tā ir tikai iespējamība, jo katrā kreitā viens plāns, un es nezinu, man arī tur cita plāna nav no purpura kreitiem. So tā viena iespējamība, kā to dabūt, un otra iespējamība ir vienkārši dabūt 26. līmeni ar Battle Pass. So jā. Man it kā ir, labi, man tagad nav 900 krauna, bet vienkārši man vēl vajag, es taisu to vienu čērņu, tā kā use 5 boosters, un kā tas boosters maksā 30, un tas dabūm beigās 160, bet man ir. Nu jā, kroč man pietiktu Battle Pass, bet es nezinu, es tā kā baigi tur viņu gribu dabūt, jo es nezinu, vai šitie kostīmi man baigi saista, bet es pat arī nezinu, 55 dienas, nu reāli tagad jau 53, es nezinu, es 53 dienu liekā dabūšu 26. līmeni, jo es nemaz tik traki šito spēli nespēlēju. Un tā es pāris baigi nespēlīgs, tad tikai šodien bišu piesēdos, jo bija tas updates un gribēju te bišu pačkrēties ar to mikrofonu, lai varētu viņu sataisīt. So, jā. Ko vēl? Ah jā, viņi karši ir ielikuši, kad tagad var crosshairam krāsu mainīt, so tas ir tīri cool. Es nezinu, vai es laikam viņu, es karši viņiem teicu, ja viņi varētu ielikt, lai varētu crosshairam krāsu mainīt, jo tieši sniegā nevarēja redzēt tā kā to punktiņu. Un ar piemēram šito tēmekli nevar redzēt sniegā, tieši sniegā man pēc rītīgi grūti pieejamot. Tad es viņiem uzrakstīju, bet es neatceros, vai es izdzēs vai ne. Bet karši jebkurā gadījumā viņi tagad šito te ir ielikuši, so tas ir cool. Es īsti nezinu, es nevaru izvēlēties starp zaļo, un es nevaru izvēlēties starp zilo krāsu, aqua, te kroč, white, aqua, blue, green, yellow, red, magneta, magneta ir tā kā šitāds, oh, what the fuck, tik spilgts sarkans, nā, bet kroč, šitanī, nezinu, man ir tā kā varbūt, kas viņā tāds kruts ir. Es nezinu, varbūt nav mans tīps, bet nezinu. Kroč, nē, nav mans tīps, bet jā. Red, reds ir tīri, varbūt cool. Nē, nav cool, jo nezinu, kaut ko nesaist. Vienkārši izvēlēšos yellow aqua. Es nezinu, ģipa aqua tīrs ir, a nē, varbūt nav tik rūts. Īstenībā nemaz nav tik, varbūt minimāls sūdīgs, nezinu. Es pieturēšos pie green, jo kā teica CS spēlētāji, varbūt nav tik kruti arī. Es karši nezinu, es vēl nevaru izvēlēties starp aqua un green. Green nemaz nav tik hujovīs, vai arī aqua ir labāks. So, jā, tīri cool. Man patīk šis sākums viģikam. Nāpēc pieturēšos pagaidām. Es nezinu, tas green liekas tīri sakarīgāks. Kaut kā nezinu, es paņem to green, jo kurš gan spēlēt zilo krāsu.
Nā, piemēram, tā. Labi. Vai ir uzlikt vienkārši atpakaļ baltā? Ah, dēm! Kas tie ir baltais ir šitāds? Redzi, knapi viņu var redzēt. Tas ir tik... Uz šitās sienas vispār knapi var redzēt. Savajā kaut kā neiet kopā. Pagaidām paņemšu green. So būs cool. Tā kā CSA vienkārši standartiņš, ja. Nā, 5 minūtes ar video. Un es vēl kaut ko pa krāsām runāju savu. Kas vēl ir riktīgi stulbi, kad viņi tā kā uztaisīs šito trapu? Maus trapu, viņam tagad visu laiku skaņa ir, savu viņš ir bišķi annoying iekšā mājā, bet nā. Nā. Kas vēl ir? Nekas īsti paliek traks, tas battle pass un tā kā tie ir, tā kaut kā tur pāris ieroži bija. Un tās granātas savu. So, jā, varētu izgēmot vienu maču. Un tad varētu, kas man te vajadzīgs, headshoti. Booster vēl divas reizes. Es gribu dabūt green crate. Vai esmu no green... Ā, tas ir tas alarm traps, bet... Bet kā vajadzētu iet pēc military grade crate, jo tur varētu būt... Jā, bet, jā... Alap kruč. Paņemšu vienu mačiņu. Jā, iebliež man saramais. Sataisīju normālu kokčiku. Ar desperado. Un spraitu un ūdeni. Un īstībā tie ir nice. Es ieslēgšu gais. Jo jā, tu sāna labs bēlā. Sā. Ir tīri cool. Vienkārši čiliņā iegēmot, zini, sen īstībā nav spēlēts un īstībā saistībā ar to visu mikrofonu čarkstēšanu, it kā tagad vajadzētu būt normālāk. Bet redzēs, es pēc tam pastīšos, kā ar to visu pasākumu iet. Bet, jē. Yeah. Kas vēl ir kruti? Es nezinu. Tas, ka es pēc tam uzspēlēšu dūmu bišku. Vienkārši forčil. Un... Un, jā. Jo nav bijis vidjiks, arī it kā bija, bet nu, es tagad mēģināju vienkārši, es arī nu, pa dienu mēģināju tā kā sataisīt to visu skaņu, so vajadzētu būt normāli. Kādas spēles mums spēlē? Ark Survival, Call of Duty. Fortnite un Minecraft. Īstenībā Minecraft Centix nav spēlēts. Ej, tu nost. Ai, bet man jau tur viss bija plus mīnus izdarīt. Oh, shit, kas notika? Es kaut ko sapīšu. Fuck. Šitais nebija baigi forši. Man šķiet tāpēc, ka es caur Xbox tur kaut ko čakarējos. Bet ok. Kas ir saistībā ar Minecraft? Jā, es jau tur biju daudz uztaisījis un tā. Bet es nezinu, ko var tā kā reāli, tur varētu tā kā, īsti tur ir daudz izdarījās, es negribu, tur tāds šakars ir reāli riktīgi daudz laika izņemtas viss. So jā, bet vidjiks ir riktīgi normāls, es jau uzreiz pasaku, es pirmīt iesprūšu šī malka streķi, ja tur tā kā uzē virsū un viņš parādās, un tad viņām esi pa vidu, un tad kaži grūti ārā tikt. So jā, jā tad bišķi ir kaut kāda connection, varbūt citreiz man šā pirmo reizi. Tā pazūda, tad nok. Nu, teikt, kā viss ir. O, es čota būtu kontaktbomba paņēmis. Ej, tu nost. Laik bišķi sāk consumables. Antibiotikas. Būs čotka. Vismaz vienu maču, zin kā. Jo, kaut kā baigi ilgi iegājuši tas viss pasākums. Varbūt ir manas zaļās krāsas. Es tā kā varbūt gribētu zilu paņem, bet vienkārši viņi kaut kā labāk izstās no viens puses. Ā, teikt, viņi uztaisīs to, ka tā kā snieg, tā kā salvecis brauc un met kaut kreitu lejā, bet... Un visas mapes ir restartējušās, nu tie visi waypointi, kurus tu varēji tā kā saglabāt, kad uz viņiem tā kā aizēja. Viņi visi ir pa nulēm, bet par laimes jau dabūja achievements un vienalga. Oma networks ir galīgi fakti. Bet tas nekas skatās. Ja es uzbūstu ožas divas reizes, tad man būs
Zilais kreits. Es pirmī dabūju zaļo kreiti, bija tīri normāli. So. Bro, tik sūdīgs, ka... Ah, nē, vēl veit. Veit taisa. Nē. Jā, man it kā mājas saimnieks piedā, es gribu tā kā viņš man savu sienu var ievilkt, ne? Tā kā no galvenā. Tā kā no galvenā. Tā kā no galvenā. Jā, tā kā no galvenā atdalītāja, bet... Ui, tev ir riktī daudz nav, prikols būs, tev es tā vās nedabūšu. So, es pat nezinu. Nē, pirmīt gan es dabūju riktī daudz cilvēku bija, bet tāpat tās dabūju to kreitu. Varētu mēģināt, bet es nezinu. Labi, vien. Tāpat tās daudz nespēlēšu un papisīšu. Es vienkārši ļoti pozitīvi šitā visā. Man sākumā vajadzētu aiziet uz to radaru. O, viņš riktīgi otrā pusē ir. Īstībā sākumā aiziešu ar šito un pielikšu to kreita blakus radaram. Man bišķi iesnas ir, bet tas tā čiliņa. Laika aiziet un nolikt to kreita blakus radaram kaut kur tur. Kurs radars ir augšā. Ui, vienkārši tāds mazs kritiens atņem HP, tas bija riktīgi redzīgi. Vienkārši zin kā žēl skatīties uz to čovāku, viņš tik trausls. Man jau arī noplēzīt. Ui, stulbākais tagad, kad viņi palielinājuši, ui, ka, ui, tur jau kāds izmanto to detektoru. Te varbūt būs daudz cilvēku, jā. Ko viņi vēl ir izdarījuši? Vienkārši uzlika vieročiem augstākas prasības. Tagad, ja tu gribi kādu ierodas uztaisīt, tad tev vajag vairāk materiālus tam visam. Un tas nav diezko forši. Es tā kā it kā vajadzētu tagad būt labāk kā dzirdamība vai spēles, bet... Kaut kur te ir tā hūra? Kur ir? Uztaisīšu beigā. Tā kā Christmas atmosfēra. Es no šeins nevaru pat paņemt eita nost. Eita nost tiks redz Ziemassvētku pacīns. Tur iekšā ir medicīna. O, ne, kaut kāds, kaut kas tur bija iekšā. Kaut kāds fufels. Kas tur bija? Disinfectant part. LOL. Destroy. Tas ir no disinfectanti tā kā vājākās zāles. Un tikai maza daļa, tā kā plāns, ne? Un tad vajag iešu uz to detektoru, jo... Man vajag pastīties, kur te cilvēki ir, un man pa to būs kaut kādu bonus. Nu, es vēlāk dabūšu kreitu pa to. Kāds šaudās? Bet tas zaļais tāds riktīgi tāds, viņš izceļ riktīgi, arī gaismā viņa labi šaut. Redzē, baltoniem es tā nevaru uztēmēt, baltoni vispār nevaru redzēt šitādā miklā knapi. Viņš ceļš riktīgi normāls, bet tas akvalē, ka man nebūtu sūdīgs, bet zin kā, pārāk tāds spilgs ceļ liekās, es nezinu īsti. Nevar izlemt, kas tie ir, nevaru riktīgi tālējās, ka viņš tam pasaka. Es jau vairāk nezinu, vai prikols baigi tur ietmeklēt, atceros agrāk, tipa kaut ko skraidīju, lai speciāli tos locations atrastu. Tagad jau... O, jau prikols. Nē, bez tulpa, ka viss resetojās, bet nu... Kaut kā augšā jātiek. Lonely man's resting place. Es iedzēru višu to kokčīku, man nezinu kaut kā. Višu tāds pohojas liekas. Te bija daudz cilvēki, bet... Viss liekam gaitajos waypointos. Es amēram varbūt zinu, kur viņi visi ir. Nu, nejā, pilnīgi visi, bet kur čisti kāds ir.
tur jābūt diezgan uzmanīgam. Sos riktīgi tālu no tā vispasākuma. Ej, tu nostāv vienkārši aizskriet, tā kā apkuries atšķis. Nē, es to motion sensoru. Jā, un tas updates bija tīri normāls. Es tikai ceru, ka ar nākamu update viņi kreisos tā kā spēles. Tā kā... Karši, lai tā kā paša spēle, tā kā viņi labāk strādātu. Ko es pacelu? Kaut kāds smertīgs detaļs. Man nevajag. Cik ties tālāk jāiet līdz tam? Riktī daudz dāvanu. Nu, tā kā uztaisīto. Krismas atmosfēra, ķipa Ziemassvētki, jē. Tulīt te būs atmosfēra. Ot šeit tulīt būs atmosfēra. Šeit būs tulīt tāda atmosfēra, ka man vienkārši sašaus galvu. O jā, es jau jūtu. Galvenais, ka viņi vēl nav izlabojuši to, ka tavs cilvēks viņš pats automātiski ceļās kājās. Piemēram, ja es uzkāpušas kaut kādu akmeņu, viņš pats piecelsies. Tā bija daudz cilvēku, bet... Kamēr es nāc pie tā motion detektora, es nezinu, cik viņi tālu ir. Pat teklīti, cik nais. Un... Kaut kā šis no šiem nevar paķert. Un... 1, 2, 3, 1 tur. Un šeit ir visi. Es varētu ātri pie šī tā aizskriet. Zin kā, ja nes viņu nošauju, tad nevar zināt. Tā kaut kā jādara, ja es gribu varbūt to česi tevūt pēc tam. Nezinu, kurš kur nošauj. Viņš jau arī var pārvietoties. Kā viņš redz, ka es esmu... Viņš tepat jau arī bija. Kaut kur. Es viņu nenoķēru. Es teiktu, kur viņš varētu būt. Kaut vēl 4 cilvēki bija. Viņi ar piemēram, viņš kaut kur ieskrien, un viņš uzreiz vienkārši pazūd. Viņš grūti tā noķert arī ir. Jāiet atpakaļ uz motion detektoru. Viņš piemēram tagad tur noguļās, domāju, es viņu kaut kur tur redzētu. Es viņu proču, ka nē. Viņš tais nav labi. Es tā kā Ziemassvētki braucu. Kur viņi ir? Es neredzu. Kaut ko tur salēcas ar, kuri... Tā kā Coca-Cola reklāmā. Pupēdiņš nahuj. Viņam snaipers kaut kāds ir. Jā, snaipers ar šito gan es nedabūšu. Jā, ir tuvāk.
Spēlēju neredzu. Tas man nepatīk. Atkal dabūju damage. Nē, es neko nevaru izdarīt. Kāds tur šauja? Gažīgi tik tālu. Es taču tā nevaru atrast cilvēku. Uj, redzi! Pēdiņš nav, kā es viņu tur redzētu? Šīm neredzu. Tas ir demos stupid thing ever. Ko viņš jau skrien. Kaut kur tur vēl stāliekam šaudās. Es to vazelīnu paraugu neredzu. Jā, un te mēs esam tādā situācijā. Karškai galīgi tirs. Es viņu neredzu, un tas ir riktīgi ahvēna. Viņš jau man riktīgi labi redz, tāpēc, ka tur ir balts fons, un ja es pieceļos, tad viņš man redz. Bet tur, kur viņš ir, tur es viņu neredzu. Man varbūt jāiet zemākā pozīcija. Nā, nākuj, kur tas ir. Viņš ies uz šito exitu. Es iešu exitu arī. Man nav prikols te palikt. Te kaut kas notiks, tad te kaut kas notiks, bet es te netaisu uzbūt. Ne, tur kāds ir. Es redzēju, kā viņa skopa smirko. Zit, tur viņš ir. Tur viņa skopa smirko. Viņš man tēmē. Redz, viņš skrienas to exit. Es RPC-šu to exit. Man nav prikals. Es jau būšu gatavībā pa huju, lai viņš atnes pie manīm to huju. Kā no šajienas? Wow! Tas exits ir tālu. Neapis šito exitu, es pilnībā visu papisīšu. Šitais bija riktīgi, hujo! Riktīgi gaļim. Jā, tieši radiācijā zēbīs. Nē, es izdzīvošu, būs šotka. Bet jā, radiācija tagad izgunāt. Tāpēc kapteļ tā arī bija tas, ka tā radiācija tagad ātrāk tagad nāk, bet būs ok. Kā es tā riktīgi ieskrēju? Jā, laikam no šās puses nāca, bet jā, tas exits jau bija citā vietā. Pastīšos, kas ir. Viņš tik uz to exitu. Tas exits jau bija diezgan tālu. O, jau pusi kartē pārtā radiācija eit nost. Riktīgi tā kā dubultāti. Agrāk viņa riktīgi lēna gāja, bet... Es pastīšos, ko man uzrakstīja. So, jī, varētu izgēmot vēl vienu mazo mačiņu, bet tas peļas tās reālā knowing, kas uzrakstīja grupā, kad tas, what the fuck, vai viņi vienkārši nevar noņemt pišķi klusāk, kaut ko. Bet jā, ar to sniperu bija kā bija, nebija tīri laba situācija. Ko man vēl vajag? O, tikai četri jāsasniedz. Bet jā, kaut kā tas bija riktīgi gaļacīgi, bet... Bet ok. Atpūkis nevar... Nē, man vēl vajag. Kaut kāds simts ķimikālijas.
Es domāju, es tikšu līdz 23. līmenim, un man nebūs tās kontaktbombas. Tad, karš 23. What the fuck? 26. Jā. Ja es tikšu līdz 26. man nebūs tās kontaktbombas, tad es nopirkšu to Battle Pass. Un tad man būs instant kontaktbombas. Bet arī jāskatās, cik viņas būs annoying, jo man teica, ka viņas tikai 25 norāda. So, tur vajag kaut kādas šādas kontaktbombas. Un es pat nepaskatījos, cik lai tādu vienu kontaktbombu uztaisītu, cik tas maksās. Bet tā čota, ka viņi apdeitojās, es pat biju domājis, varbūt jāizsūta kaut kāda 10 pounds, zin, tā normāla zolīta, jo viņi cenšas tā kā to spēli uztaisīt. Zin, kā čuvāki cenšas, lai uzlabotu spēli un tā. Es jau to kreitu nedabūju, to dabūju kāds cits. Te atkal daudz cilvēku. Oh, fuck. Pastāstiet, cik daudz nūbīšu varētu kādam atdot zaļo kredītu. Es būšu tān. Dabūšu atpakaļ savu piķēru. Un savu, būs normāli no pāris headshot jāuztais. What the fuck? Ā, es jau domāju, es ar parasto iegāju. Es tā samīs. O, re, kur es dabūšu ar nākamu. Nē, asa. Nu, what the fuck, vienkārši. Labi, šitais man sagrozīja. Es nezinu, varbūt tāpēc, ka es rekordoju, ja pat tas man netu pisu, arī sūdīgs netu, es nezinu, maybe no tā, tas ir. Ai, riktīgi kaļcīgs gameplays, tiemžēl. Paķi. Rītīgs bullshits, jo es papīšu weaponu. Un ja par šito man būs jāuztais vēl viens gameplays, un es pat nezinu, kas man notika ar tiem krauniem, kurus es tikko iztērēju tam kreitam savai. Būs jāiečeko. Man pat viens skatītājs pat man šķiet. Varbūt ziņas ir, tā bija viņa vaina reāli, viņš ienāca, viņš sapīs man strīvu un karač, vienkārši viss uzkārās un es papīs visu spēli savu. Savu jā, es papīs weaponu. Es nezinu, kas ir ar tiem krauniem, vai viņš skaitījās, kā iztērēja. Vai nē, es tas skaitīju līdzi, man šiet skrauns iztērēja. Savu, tas bija tīri fucked up. O, es dabūju. Man pieskaitījās. Es 999. Bet zini, kā ir? Es karču varbūt dabūju savus krau... Ah, nē, es nedabūju. Karču viņi man pieskaitījās kā iztērēti, bet es papīsu weaponu un karču iespēju dabūt to kreitu, so... Karču tas bija riktīgs apisiens. Bet karču par šito prikolu es izspēlēšu vēl vienu mačeri. So, yeah. Jāpastās varbūt man kāds streamā raksta. Ah, nē, tur vairs neskatās, so, fuck that.
Tas zaļais. No, nemaz, varbūt nav zin kā tik sūdīgs, bet varbūt tas aku. Es nezinu, tikai pat to aku un pakos tās. Green, yellow, magneta. Aku, aku. Tik. Pats ar neiet, tā kā tu gribētu, lai viņas iet. Es kur mans skopis ir? Vispār kaut kur kreisajā pusē. Es nezinu, kāds ir iespējams. Kaut kā neliekas, kaut kas nav labi. What the fuck? Kaut kā nezinu, sensitivitīs nokrasties. Ā, nē, man laikam ir tas... Nu, es ņem atpakaļ zaļo. Būs jāpaņem zaļais. Kaut kā tur nav, es kaut kā šādu un nelikās kaut kas baigi labi. Bļā, reps no nahuj pazemēs, reps no nahuj pagrabā, reps no nahuj misenēs, jejejej. Tas bija fakta. Mums ir viens ar kaut. Šitais jaunais pozitīvs šķiņāns standart. Jebla, es esmu nākuj zemnieks, bļa, paķi, paķi, paķi. Jā, 9, 9, 9. 9 un pasūt mans piksītis. Oh, jē. Es nezinu vienkārši, jāstāst, kas te būs. Ja šoreiz mani izlogos, tad, kurš es plēsīšu spēlēt dūmu. Es vairs nekādu stipriko sēdēt, jā. Un aizgāja. A, nē, tomēr neaizgāja. O, nē, tomēr aizgāja. Zin kā, īstenībā, es pirmīt kaut ko tur čakrējos ar savam pogām, un šķiet tā nevajag darīt. Nē, jā, ņem nostasilies. Nē, nē, es ņemšu atpakaļ zaļo. Grīn. Nu, tā kāds aizsā viss standartiņš. Šito visu... Es nezinu, nav tik sūdīgi, zin kā. Varbūt tas zilais nemaz nebija tik sūdīgi. Es nevaru, bļaļ. Ķipu, jo, ķipu, nē. Labi, kuras varētu aizplēst? Tur kastas nebija. Vienkārši šis bārhaus. Nē, pagunē, man vajag aiziet uz šito motion detektoru. Man kraču vajadzēja pāris čuvākus. Apstāst, kā zilais izskatās ar šitās sienas. Nevar redzēt. Tad jāņem zaļais. O, jauni signāli. Šitāds signāls gan nebija, kad čeinžoja airdrop zonu. Tas nekas. Vajag aiziet uz to motion detektoru. Man tikai to daļa greita vajag, bet ja es pačakarēšu, jābūt uzmanīgam. Es esmu safe house'ā. Es nezinu, vai man šķukst vispār dzirdēt, bet jā. Apag, man vajag kaut ko izdarīt ar savu maiku. Kur te bija tā hūņa? Audio. Man šķiet caur settingiem pagai.
Kroč, man ir mute all other sounds, bet es nezinu, kroč. Bet nu, ka... Laik uz to huņu tikt. Tur jau kāds būs gan jau. Tā motion detektora parasti kempo kāds. Tur kāds ir tādī mājā. Bet man viņa nevajag, man vajag to motion detektoru. Viņš pohvalē, viņš ņem to safe, man galīgi pohvalē, es tikai gribu būt to motion detektoru. Nekāds sirdzē kāds krienam. Kur viņš ir? Aizmūk, kur es? Fuck, āre, kur? Viņš jau ir uzspiests. Te kāds bēra. Safe house vai viens. Te viens man priekšā. Es varētu aiziet uz to safe house, bet es uz... Es tevi neredzu. Cirta kaut ko. Nav tā pats apasies. Nu taču. What the fuck? What the fuck, bļa? Pizdu, nahuj. Bļa, tas ir normāli. Šito ielikšu, bļa, Vigor Facebookā. Tīpā. Bet man, bļa, arī kaut ko lako, nahuj, viss pasākums. Viņš te kaut kur izlīd cauri. Ai, fuck. Tu jāiziet pastīties, kā viņam tur rapojās. Iziešu ārā. Jā, loža vairāk, nu. Čo ir aizrāpojis. Agriem disconnectu vai kaut kas tam līdzīgs. Man pat loža, nu. Apkaršies bija pēc gameplay. Paldies, ka skatījāties, bļa. Man tikai sākumā jātiek ārā. Tuvākais exits ir šeit. Nē, bet es nezinu, man tiesim uz to pašu. Viņa vairs nav weapon, man nekā nav. Kaut kā fucked up, es nezinu, es tur sašāvu riktīgu, jo... Jo kāds ir? Man noplēzīs. Opie exita neviena nav, tā es varu plēst.
So, jā, yeah, šitā čiliņā es pat īsti nezinu, ko. Nā, zin kā, man tā kā tur šaubi bišķi lods, bet, nu jā, ko es gribēju teikt, ceru, ka viņi stabilizēs servers, ja tas būtu riktīgi johen. So, jā. Yeah. Tas viss čil. Kur mans kursoriņš? O, man pat nav loža. Es tā ir normāli, varu vismaz redzēt, kur tu apmēram šaubi. Nav nekāda restrikšana. Kā nav? Bet jā, bišķi jāstalibizē. Jāstalibizē, lai tie būs epis. Jā, tā apkārt kalna. Kur viņš ir? Es pat neredzu. Arī kuri. Jā, riktīgi cool, ka viņi iztaisīja, bet riktīgi jau, kad pirmkārt serveri nav stabilizēti, un otrkārt visi waypointi, kurus tu biji atklājis, ir papisušies. Bet tā viņš čiļā man galīgi netraucē. So. Bet šitā varētu dūmiņu uzkapāt. So. Bet tā ir jābišķiņa bugi citreiz, bet jā, kā šitā ir loot XP. So tīri fucked up. Un jā. Kaut kā riktīgi, reāli, es nezinu, es šāvu Iron Sightā, bet... Vai viņš riktīgi paķēra uz augšu, man viņš šauja pa divām lodēm, tā kā es šauju vienu lodu, tad man trīs šauja divas lodas, tā kā pēc kārtas tas ir fucked up. Aiziet pastīties, kā mans Iron Sights strādā. Es varu mierīgi noturēt. Bet tur kā viņš izšā, viņš vienkārši uzreiz šitā te paķēra man zaugšu. Easy, redzat, vienkārši tie serveri nav stabilizēti. Zaļais ir tīri normāli. Bet bišķi ķēr uz augšu. Bet tas ir minimāli. Salīdzinot ar to, kā man tur paķēra. Varbūt nevajadzēja caur šaut caur šito te. Jo es pat nezināju, ka tik raka ķers. Tas tur pats vienkārši nokrīt. Jā, ir ok. Es tāpēc, ka es domāju, varbūt zin kā bišķi lielāku paņem, bet tālumā ir riktīgi grūti noregulēt, ja man ir bišķi lielāks. So, jā, tomēr es nezinu, pa kāds man te sensitivitīs. 35, 35, 30, 20. 20 un 15 ir čotka. And, nā, varbūt tur nav baigā sakrības. 35, 35, 30, 20, 20, 15 ir jau gan 5 mazāks. So, tur bišķi sakrība ir. Game. Green aqua. Aqua īstenībā tās pats. Es vispār šeit viņu pat nevar redzēt. Man nevar gan minimāli. Un green. Arī minimāli. Ko vēl es te varētu paņemt? Green, aqua, blue. Šeit viņš bija tā. Šis esi normāls, nav tik sūdīgs.
Bet uz tumšu atkal viņš pazūda. Es piemēram šeit viņš pazūda. Nav labs viņš. Un kas te vēl ir green, tad ir yellow. Yellow arī te nevar redzēt minimāli. Tas skaišā nevar. Tas mans autoaims, tāpēc nevar. Tad viņš tā lēnām bišķi kustās kaut kādā spotā. O, viņa tikai uztaisījusi šitā kravu, tagad vairāk uz traukiem nav. Ai, to labi pirmība bija uz traukiem arī. Tagad tik ir šitā te. Labi, kraži kaļeks. Yellow reds nav tur paik labs. Varbūt viņu redzēt šisim, bet tumuši. Borings. Riktīgi atskoži. Un tad magnet, kas ir tas pats sarkans, tikai vēl bišķi tumšāks. No violets magneta, bet jā. Es domāju, es palikšu vēl pie zaļā vai pie zilā. Nē, pie zaļā vai pie aqua. Jāstās. Nā. Man tas zaļais kaut kā labāks. Es uz viņu varu redzēt savu. Nu, tā kā salīdzinājumā ar balto. Bet tomēr kaut kā es nezinu, ar to aimu brekalīgi. U, nē. Ko tad zēn? Viņi ir vienkārši... Ko? Kur tas čuvāks ir? Viņi vienkārši uztaisīšu, ka what the fuck, jūs jau to čuvāku nošāvu. Nu tāpat tās aizdājums ir ķipa tur. What the fuck. Un šitā čuvāka. Te vienkārši kaut ko vienkārši sapisuši. Es varētu noņemt to aimbot un tad viss būtu sēbīts, bet... Ah, lai paliek izīgāk šaut. Viņam vienkārši jāsapiš, bet nu okei. Zin kā čuvāki cenšās tāpat tās sovisi čiliņi. Kaut kā nevar sašo. Aiņas... Es nezinu, kas tu vēl. So... Jā, par to Battle Pass jātiek līdz 26. līmenim, un tad es varbūt viņu nopirkšu, bet... Bet es šaubos, tas būs tik garš gabals. So, jē, kas te vēl ir? Jā, kā vairāk, nu... Jā, tas bija riktīgi, fakt. O, es dabūšu to klāt. Jē, tas bija pat to motion detektoru. Jā, redz, kas te ir labs. Ja tu, piemēram, atklāji vienu 12 stundas, un tu, piemēram, pēc 4 stundām atklāji otru, tad tev viņiem abiem diviem būs vienāds laiks, tā kā, nu, mazais viņiem mazāko laiku, tas man baigi patīk. 10 headshot vajadzīja. So, jā, jāatklāji tas chests, kur man viņš ir. Kreits zilais. O, dabūju knife. Bet tie knife, es nezinu, varbūt viņu apteituvēšu tos knifes arī, bet bija riktīgi ilgi jāslīk kādu noklināt knife. Bet tā, games ir čotkīs. So, yeah, es pagaidām tīnos līdz nākamajam AP. Aizslīt Doom spēlēšu, so, tur būs atkal čakars, so, yeah, tavai karuči.